nebaidās, visi dabūs vismaz po vienai dienai un tiem, kuri nezin, tāds agrāk nebija. Šī raša debija. D-C-C-O-L-A. Pirmā lēdija, te bija. Ja, tur bija. Kas bija, kur bija? Esi gola! Nevar noturēties, ja tam pārķerties, mēs gatavs upanēties ar vienalga kola. Ļaujies iedvesmai. Arsi Kola. Ļaujies iedvesmai. Arsi Kola.